Iepērcies internetā, saņem atpakaļ daļu no savas naudas un nopelni no pirkumiem, kurus veic tevis uzaicinātie cilvēki ar AI.marketing. Tiešsaistes tirdzniecības vietas mums maksā par klientu piesaisti, un viņi dalās no savas peļņas ar mums. Tas ir tas, ko mēs saucam par cashback. Tātad, kā ietaupīt? AI.marketingā tu atradīsi vairāk kā 20 tūkstoši interneta pārdevēju daudzās kategorijās. Izvēlies interneta veikalu no kataloga un veic pirkumu. Daļa no iztērētās naudas tiks atgriezta kā cashbacks. Skaties arī uz dienas piedāvājumiem veikalos, kuri piedāvā palielinātu cashback. Un kā tu vari nopelnīt? Reklamē populārus labumus sociālajos medijos un mājaslapās un saņem atpakaļ cashback par pircēju piesaisti. Vai uzaicini draugus un saņem 5% no viņu cashback pirkumiem. Izņem savu cashback uz bankas karti vai dažādām maksājuma sistēmām un tērē to, kā tev patīk. Ir laiks nopelnīt, kamēr tu izbaudi iepirkšanos.